Aicinu Mārtiņu Bondaru nodot cienīgo solījumu. Es, Mārtiņš Bondars, uzņemoties Saeimas deputāta amata pienākumus, Latvijas tautas priekšā zvēru būt uzticīgs Latvijai, stiprināt tās suverenitāti un latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu. Aizstāvēt Latviju kā neatkarīgu un demokrātisku valsti, savus pienākumus pildīt godprātīgi un pēc labākās apziņas. Es apņemos ievērot Latvijas satversmi un likumus. Paldies, lūdzu, parakstīt cienīgo solījumu. Aicinu Augustu Brigmani nodot cienīgo solījumu.